Eiropas, un šodien ir liels notikums. Priekš mums, priekš Getiņa, priekš Latvijas. Sākam. Nu što? I want to invite in blue corner. Blue corner. Fighter from Poland. Nu ko, turpinam šo lielisko vakaru ar vienu no galvenajām cīņām pēc pro noteikumiem. Un tā būs debija šiem abiem sportistiem. Debija profesionāli šajā. Kā saka, MMA ģimenē ienāks ar pirmajām profesionālajām cīņām. Un tas neviens cits kā Patrik Ksiazek no Polijas. Neko daudz par šo sportistu nevar pastāstīt. Zini tikai to, ka viņš ir Polijas čempions. Muay Thai. Tas nozīmē, ka sitienu tehnikas arsenālam viņam ir jābūt lielam. Šis kungs var 120 kg. Gara auguma. Skatīsimies, ko spēs rādīt. Bet galvenais pretinieks pretī viņam stāsies. Neviens cits kā Artūrs Skabarnieks. Artūrs Skabis Skabarnieks! Jā, un sagaidām Artūru Skabarnieku no kluba Berserk. Viņa treneris ir Kaspars Semjonovs. Ko lai saka? Tieši gadu viņš ir aktīvs sportists. Šobrīd cenšas aizvadīt maksimāli daudz amatieru cīņas, viņš ir Eiropas čempions MMA. Ļoti veiksmīgi uzstāts savu karjeru un šī būs viņam arī pro debijas cīņa. Nu ko, skatīsimies, ko mums Artūrs parādīs oktagonā. Zinu to, ka viņš smagi ir trenējies, arī es esmu bijis viņam treniņu partneris, zinu, ka viņš ir ļoti spēcīgs fiziski. Un nevienam citam sportistam ar viņu neklāsies viegli, kurš kāps ar viņu būrī. Simtu 16 kg kapim ir. Nu skatīsimies, kas notiks. Te nemirkšķiniet, jo šī cīņa var beigties ļoti ātri. Īstās, ka skapim nav, nu zinām, apmēram noteikumi īstenībā elkoņi ir atļauti pēc MMA noteikumiem, bet varbūt Latvijā ir citādāk tā MMA bāze un elkoņi iespējams ir arī aizliegti. Lai gan pēc pro noteikumiem MMA elkoņiem būtu jābūt atļautiem. Izstās, ka pats cīņu tiesnesis nezina līdz galam, pēc kādiem noteikumiem cīņa notiek, bet es atgādināšu, ka šī ir pro debijas cīņa un visi ir atļauts gan elkoņi, gan spērieni, gan sitieni zemē. Tā kā te viss notiek pa īstam. Nelielas neskaidrības, bet tas ir arī viss. Tūliņ cīņa varēs sākties, skatīsimies, kādu taktiku būs izvēlējies Artūrs Skabarnieks un ko mums pretī varēs likt poļu cīkstoņus. Izstās ļoti aktīvi iesāk polis ar sitienu tehniku, skapis šobrīd nogaida, nedaudz izlaida sitienus. Bet puls diezgan labi kustās, teiksim tā, skapis, es zinu, ka gribēs izmantot šinī brīdī ceļus, viņam ir tāda mīlēta. Jā, tie ceļgali viņam ir ļoti sāpīgi, oj, spēcīgu sitienu izlaiž cauri skapis. Polis šobrīd fiziski sevi labi parāda, ļoti spēcīgs laukiks. Polis centās izdarīt to pašu, nesanāca. Oj, un te spēcīgs sitiens no poļa.
Un tai skāpis nomet polu un te aiziet sitieni spēcīgi zemē. Jā, tā ir skāpim iespēja pabeigt cīņu ar spēcīgiem. Jā, un vēl viens spēcīgs sitiens, vēl viens sitiens spēcīgs. Nu, ļoti spēcīgi sitieni tiek izlaisti, bet pols nepadodās. Skāpis centās izdarīt vēl viens spēcīgs sitienu. Tagad vajadzētu sīsta ar elkoņiem, spēcīgus elkoņus vajadzētu izdarīt. Jā, tagad tieši mani sadzirdēja. Šobrīd skapis cenšas viņu iznīcināt vienkārši un tas izskatās, ka varētu arī izdoties. Pols ir ļoti sliktā pozīcijā. Un notiek ļoti daudz spēcīgi sitieni, bet polis ir vienkārši dzīvnieks un tik vienkārši nepadodās, bet skapis viņš ies uz žņaukšanu. Nē, tomēr sitienis spēcīgs, vēl viens sitienis elkonis. Nu, polis vienkārši ir nezvērts, viņš cīnās kā var, lai izdzīvotu šito raundu un atkal elkonis spēcīgs. Nu, izskatās, ka polim ir ļoti cieta galva, jo ļoti daudz spēcīgu sitienu tiek izlaist arī šeit. Tādi mazi nakdauni visu laiku, bet līdz galam viņš netiek izslēgts. Bet skapis turpina visu darīt pareizi, viņam nedrīkst atļaut, viņam elpot, viņam ir jānomo, ka viņš līdz galam, jo pretī vēl divi raundi. Dzirdam ļoti aktīvu treneru korpusu. Jā, nu sitieni tiešām ir ļoti spēcīgi, bet polis dzīvo un elpo un izstāsta, ka šo raundu izdzīvo. Vēl viens spēcīgs elkonis, vēl viens. Un vēl stipri sitienu, kā polis turās. Tas ir kaut kas traks, skapis vienkārši viņu nomoka, skabarnieks vienkārši mēģina savā kaklu un atkal sitiens. Bet polis ceļās kājās. Vēl viens sitiens. Jāturpina sisti, jāturpina sisti, jā. Un šeit uz žņaukšanu iziet skapis. Un vai tas būs? Tas ir taps ar submission piebeidz. Ai, nu tas bija skaisti. Un pro debija vienkārši fantastiska. Īstās, ka polim vajadzēs ātro palīdzību, jo abas uzacis ir vienkārši uzsistas. Bet pols izstās ļoti neapmierināts ar savu zaudējumu, bet nu tāds ir sports. Un trenera mīlestība, protams, apsveic savējo audzēknē pirmo profesionālo uzvaru. Nu ko, polis, teiksim tā, parādīja raksturu, bet tika vienkārši saklapēts. Bet galva viņam ir cieta. Vispār neturās. Izstās, ka polim vajag ātro palīdzību, viņš vienkārši nestāv kājās. Šobrīd viņam vajag atgūties, kaut kur aizbraukt, pārbaudīties, vai tā galva nav pārāk smagi cietus. Noguris, bet paldies trenerim, šautot man sievai un bērniem, kaut kur pat viņi ir. Oh, baigi neieslīgšu sarunās. Oreku tur. Oi, paldies visiem, ka jūs atnācāt. Kroču kapājam tālāk. Gaidiet vēl no manis. Čau, ghetto fight. Boom! Paldies tev, Čepdis. Ой, какие удары по голове, зачем? Jā, paldies Artūram Skabarniekam par viņa pirmo profesionālo cīņu, ka viņš sarūpēja mums tādas emocijas. Teiksim godīgi, nu, polis nebija noteikti gatavs tādai pretestībai. Un ka viņš tiks tā sasists. Bet tās tas sports ir, un
Tas ir smagais svars, un par to iet runa. Ka šeit būrī var iekāpt tikai paši drosmīgākie. Skapim ir ļoti daudz tālākās vēlmes piepildīt savu... Piepildīt savējos sapņus un kļūt par profesionālu MMA cīkstoni, un to viņš var izdarīt. Jo viņam ir visi trumpi, lai to varētu piepildīt. Nu, ļoti spēcīgi, šeit ļoti spēcīgi sitieni tika izlaist un izdarīti. Kā poli šeit dzīvoja, tas vēl nav saprotams, bet, teiksim, tā cieta galva viņam noteikti ir. Un kurš to būtu domājis, ka beigās uzvara būs ar submission?